Bijušais ģenerālprokurors Jānis Mazītis par Satversmes aizsardzības biroja direktoru kļuva 2013. Gadā, kad bija toreizējā valsts prezidenta Andra Bērziņa Nacionālās drošības padomnieks. Politikas kuluāros runā, ka no Zaļo un Zemnieku savienības saimes frakcijas nākušā Bērziņa lēmums virzīšu amata Mazīti, esot sarāvis viņa attiecības ar toreizējo Ventspils mēru, korupcijā un citos amata noziegumos apsūdzētu Aivaru Lembergu. Lemberga nodemonstrēto spēku iedot par īkli ģenerālprokuroram, proti slēgtajā balsojumā panākt Mazīšu nepārvēlēšanu uz trešo termiņu prokuratūrā, vēl pāris gadus iepriekš tā 9. Rīdzenes sarunās bija slavējis Ainārs Šlesers. Tomēr 2013. Gadā saimes balsojums bija atklāts, un Mazītis kļuva par spēcdienesta vadītāju. Arī 2018. Gadā Mazītis pārliecinoši tika pārapstiprināts amatā. Tiesa gan, vēl tā gada sākumā viņš nezināja, vai politiķi viņam šādu iespēju dos, taču pats Mazītis bija apņēmības pilns darbu turpināt. Vismaz par to man ir pašam skaidrība, kas nav uzreiz pēc pirmā vai arī pēc pirmiem diviem gadiem to ir ļoti grūti noformulēt, bet vismaz par to man ir šobrīd skaidrība, kā tieši Satversmes aizsardzības birojas var attīstīties starp trim Latvijas drošības iestādēm un kas ir tas iespējami labākais pienesums, kur mēs varam būt partneri mūsu NATO partneriem. Satversmes aizsardzības birojas gan pats veids, gan kontrolē NATO un Eiropas Savienības klasificētās informācijas aizsardzību valsts institūcijās. Sabarība pārbauda personas, lai izsniegtu vai pagarinātu speciālās atļaujas pieejai valsts noslēpuma objektiem. Mazīšu laikā pielēdes valsts noslēpumu nav saņēmuši vai arī tās anulētas vairākiem politiķiem, gan saimas deputātiem, gan ministriem no dažādām partijām. Šie spēcdienesta lēmumi parasti ir izraisījuši amatpersonu publisku sašutumu. Piemēram, no SAP pielēdi valsts noslēpumam neseņēmušais saimas deputāts Aldis Gobzems vēl šī gada sākumā par pielēdžu piešķiršanas procesu ļoti kritizēja gan valsts drošības iestādi, gan tās direktoru Mazīti. Kam ir kaut kāda izpratuma pa jautājumu, visi zina, ka pielaides tas ir bizness. Ja? Un mēs izbeigsim to biznesu. Nevienā pasaules valstī nav tāda kārtība. Nevienā demokrātijā kaut kāds Mazītis nav augstāks pa tautu. Un Mazītis neizvēlas ne premjeru, ne prezidentu, neko, nevienā valstī. Tomēr de facto uzrunātie Nacionālās drošības padomes locekļi gan uzsver, ka savu uzdevums izsniegt pielēdes būs ļoti būtisks arī turpmāk, jo sevišķi pēc gada, kad būs sanākusi jaunā saima un tiks veidota jaunā valdība. Līdz ar ģeopolitiskajiem izaicinājumiem šo kā aktualitātes pēcdienesta darbā uzsver arī ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Tajā brīdī, kad tiek piešķirts NATO vai Eiropas Savienības noslēpuma teiksim, pielaides dokuments. Tajā brīdī mēs uzņemamies lielu atbildību, ka šie cilvēki var doties uz daudzām un dažādām apspriedēm, kas ir klasificētas, konfidenciālas vai ierobežotas piemības, un ka nu, šie cilvēki ir pārbaudīti un atzīti par teiksim, attiecīgi atbilstošiem pēc labākās sirdsapziņas un uz tā brīža informācijas pamata. Šeit kaut kāda veida, es teiktu, tā politiska kompromisa vai kaut kas nav iespējama, un es domāju, noturēt šo latiņu arī nebūs viegli. Jau Mazīšu nāves dienā SAB apmeklēja tieslietu ministrs Jānis Bordāns, kurš saskaņā ar valdības rīkojumu īsteno biroja pāraudzību. Viņš gan nav NDP sastāvā, tomēr publiski aicināja padomi un saimu nevilcināties ar jauna, profesionāla, godīga un drosmīga vadītāja iecelšanu. Ātra kāda SAB direktora amata kandidāta virzīšana gan ir visai apšaubāma. Uzskata drošības iestāžu parlamentārā uzrauga Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs Māris Kučīnskis. Viņš neslēpj, ka neformālas Nacionālās drošības padomes locekļu pārunas ir bijušas, taču tajās nav apspriesti konkrēti kandidāti. Vienošanās tika panāktas par būtiskiem atlases principiem. Neviens nevēlas, lai viņš tiktu meklēts politiskās aprindās, tātad ne kaut kādai politiskai ietekmei iespējamai. Un otrs ir, ka faktiski viņš ir vēlams iet uz variantu, ka viņš saimā tiek apstiprināts bezmaz vienbalsīgi vai ar lielu pārsvaru, kas nozīmē, ka nekāda ļoti strauja kustība šeit arī nebūs. Šī iestāde ir pirmkārt ļoti svarīga, ļoti sensitīva un tādas nejaušības neviens nav par to, lai varētu atļauties. Kučīnski ieskatā iespējamo kandidātu loks uz SAB direktora amatu nav pārāk liels, taču arī ne ļoti šaurs. Cilvēkam jābūt zinošam par visu Satversmes uzraudzību ne tikai par valsts drošību, tātad viņš var būt ne tikai sābā, bet viņš var būt no drošības iestāžu vidas, vai no prokuratūras, vai no tiesību sargu loka tādu,
kas jau ir iegūvuši augstu reputāciju. Otrs kritērijs viņam ir pilnīgi noteikti, tā kā mēs esam NATO sastāvdaļa un ļoti strādājam cieši. Sāps ir pirmā iestāde, vēl, kam ir visciešākie kontakti, tātad viņam ir jābūt pieņemtam arī tādā vidē. Un, protams, tas ir ļoti augstai reputācijai trešais nosacījums, lai būtu uzticēšanās. Nacionālās drošības padomē, kas izvirza Saeimai sabdirektora amata kandidātu, ir 8 politiskas amatpersonas. Valsts prezidents, Saeimas priekšsēdētājs, premjers, 3 ministri un 2 Saeimas komisiju vadītāji. Šobrīd padomē ir pārstāvētas visas koalīcijas partijas un arī opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība. Lai gan koalīcijā nereti ir bijuši atšķirīgi viedokļi par amatpersonu ievēlēšanu, piemēram, Satversmes tiesā, jauno konservatīvo pārstāvis NDP Juris Rancāns nedomā, ka apgadījumā gaidāmas līdzīgas nesaskaņas. Nacionālās drošības formāts ir slēgtais formāts, bet tik daudz pateikt, ka patiesībā tad, kad ir runa par ļoti svarīgiem un nacionālajai drošībai tādiem būtiskiem jautājumiem, tad arī šajā formātā ir diezgan liela šī te vienotība, un tur tie kašķi ir krietni mazāki. Nu, tā es varētu varbūt to nokomentēt, ka ir izpratne par būtiskām lietām, un tur jebkurā gadījumā tā vienošanās tiks panākta, un es domāju, ka viņa būs diezgan vienprātīga. Kā pirmais savus apsvērumus par SAP šefa kandidātiem Nacionālās drošības padomē piedāvās tās vadītājs valsts prezidents Egils Levits. Padomes sekretārs ir prezidenta Nacionālās drošības padomnieks Jānis Kažociņš, kas tieši pirms maizīšu 10 gadus vadīja SAP. Ņemot vērā savu lomu NDP, Kažociņš ar valsts prezidenta kancelēs starpniecību atteicās de facto komentēt, kādām būtu jābūt SAP nākotnes prioritātēm.